esmu Nils. Es strādāju kā pusauģu psihoterapeits. Un pēdējos gadus arī veidoju tādu vienu pakalpojumu pusauģu resursu centrus, kas sniedz psiholoģisko palīdzību. No šī gada sāku veidot jaunu nelielu centru, kurš specializējās tieši pusauģu psihodiagnostikā un ilgstošajā psihoterapijā darbā ar sarežģītākiem, ar sarežģītāku klientu grupu un strādāju Rīgā. Man uzaicināja parunāt ar jums par situācijām, kurās pusaudzis vai jaunietis kļūst riskants, apdraudoši. Vai kaut kādā ziņā tās situācijas, kuras man kā speciālistam izraisa trauksmi nedrošība par to, ko es ar to varu darīt. Nu, parasti tā trauksmi nedrošība saistās ar vardarbību, ar agresiju kaut kādā ziņā. Mēs parunāsim par dažādiem agresijas veidiem, kādi var būt. Tas noteikti nav tikai tas, jo pusaudzis ir klāji vardarbīgs. Droši vien, arī no jūsu saņemtajiem jautājumiem man neradās iespējas, ka tā ir tāda bieža lieta jūsu praksē, teiksim, kabinets vai klase vai kas, un pusaudzis jums uzbrūk, piemēram. Nu, tas droši vien nav tas biežākais, bet vardarbība, bet agresija kā tāda ir klātesoša. Un to starp mēs arī parunāsim par agresiju pret sevi, pašnāvību, grezīšanos, kas arī ir viens no agresijas veidiem. Bet pirms mēs sākam, es gribētu pavisam nelielu ekskursiņu vēsturē, bet es runāju par agresiju un vardarbību, vienmēr tas viss izklausās tā ļoti slikti. Viņi kā agresīvie, pusauģi, vardarbīgie, no, tas kaut kā. Man gribas iedot nelielu priekšstatu, tādu atskatu, tīreiz tā iemesla, ka man šķiet ir daudz vieglāk strādāt ar agresiju, daudz vieglāk to pieņemt, ja es saprotu vairāk par to, un ja es pieņemu arī tās agresijas pozitīvās puses un to daļu, kurā viņi ir palīdzoši kaut kādā ziņā. No, principā, mēs skatāmies tā evolucionāri, tad agresija ir mums bijusi ļoti palīdzoša lieta. Un, protams, ir iemesls, kāpēc mēs joprojām 2020. Gadā mūsu puikas, piemēram, auga un uzvedās agresiju. Nu, tā ir tāds personības iezīme, kur joprojām ir saglabājusies evolūcijas gaitā. Līdz ar to tam ir jābūt kaut kādam diezgan labam pamatojumam. Un tas pamatojums ir bijis diezgan labs. Agresija cilvēki sasniedz vairāk. Viņi var dabūt vairāk ēdienu. Agresīvi puiši piesaist uzmanību, vai sievietes jūtās drošāks ar viņiem, nu tādās ir cevišķi primitīvākās sabiedrībās. Nu, līdz ar to, protams, tur ir daudz visādi iegūmi. Un agresija ļauj sasniegt to, ko es gribu, kaut kādā mērā. Un līdz ar to, tāpēc tas man šķiet ir svarīgi paturēt prātā, ka mēs runātu par agresiju vispār. Citas nedaudz arī, ja mēs skatāmies tādā ļoti psihoanalītiskā virzienā bērnieši parasti izskatās ļoti smuki, tāpēc jums man patīk būt prezentācijā. Atmaidzina to. Bet, principā, mēs saprotam kaut kādā ziņā, ka agresija ir klātesoša no paša dzimšanas brīža. No, respektīvi, zīdainītes savā ziņā uzvedās agresiju. Zīdaini pirmais agresīvais akts. Mēs tā, varbūt, ka psiholoģijas studiju laikā atcerties Melānija Kleina, tāda pirmā bērna psihoanalītika. Pirmais mūsu agresijas akts ir iekošanās mammas krūtī. Principā vairāk un mazāk katrs zīdainis to izdara. Un tāda interesanta ideja no tā, kā mamma atreaģēs uz šo zīdainim, izveidojās priekšstats par to, par savu agresiju vispār. Piemēram, ja mamma viņu spēcīgi atgrūž, vai tad viņam var rasties bažas izpaust savu agresiju arī turpmākajā dzīvē. Tā, protams, ir tāda tālijoša tāda fantāzija, bet kaut kāda interesanta doma par to ir. Mēs, protams, no, redzam, ka zīdaini var būt ļoti uzstājīgi un agresīvi mēģinot saņemt to, ko viņi. No, protams, bet tās ir normālas agresijas izpausmes, kuras vairāk vai mazāk mēs tiekam galā. Un normālas arī nu, šis, te, protams, kā runā par agresiju, pārsvarā par vīriešu agresiju, mēs it kā runājam par testosteronu. Reālajā dzīvē tas viss ir drusku sarežģītāk. Nav tā, ka testosterons mums padara par vīriešiem, par agresīviem un estrogēns par sievietēm. Tā mums ir abi veidi hormonu, viņa mijiedarbība ir daudz sarežģītāk. Bet kopumā tā tiešām ir. Testosterons lielā mērā padara mums aktīvākus, dzīvīgākus un uz agresiju vairāk tendētāks. Ir sevišķi puišus un mēs redzam, ka puišiem, kāpēc puišu pusauģi. Šādi kļūst, mēs redzam, ka 10 gadu vecumā tas ir tieši pirms pubertātes, patiesībā puisam testosterons ir ļoti salīdzinoši mazā koncentrācijā. Tikko sākās pubertāte, tā sākās kudelsprādziens, viņš burtiski piepildās organisms ar šo te hormonu. Tas ir ļoti svarīgs attīstībai. Mēs tur parunāsim, kāpēc viņš dod visas labās lietas,
Starp citu, arī sievietēm, protams, attīstās testosterons. Ne tūk tik lielā mērā, bet līdz 20 gadu vecumam, principā, tā būs maksimālā koncentrācija. Starp citu, testosterona koncentrācija puišiem ietekmē viņu sejas formas. Tas ir ļoti interesanti. Puiši, mēs zinām, testosterons, paaugstināts testosterons saistās ar paaugstinātu agresivitāti. Bet reizē paaugstināts testosterons saistās arī ar daudzām diezgan labām lietām. Piemēram, ar panākumiem dzīvē un piemēram arī ar to, kā novērtē cilvēki vīri tādas kvalitātes kā vīrišķība pievilcība. Un šeit jūs redzat, šis bija tāds interesants pētījums, kur pētīja puišas un mērīja viņu testosterona līmeņus un skatījās, kāds ietekmē sejas formas. Un tajā galā, kas ir kreisais, un salīdzinot ar to, kas ir labais, nu mēs redzam, un ja jūs tā pirmā impulsa paļausies, nu mēs to kreiso skatītos, kā tādu, viņš izskatās tāds aktīvāks puišas labi, tas vismaz pētījumā bija teicis, ka tas, kas ir labajā pazē, tas izskatās ar depresīvām pazīmēm. Tā ir taisnība, jo samazināts testosterons tiešām korelē ar depresiju. Mēs zinām, ka šis jautājums ir tāds mūsdienās, mums tā ir ļoti korekti par to jāizsakās. Mēs agrāk domājam, ka varbūt tas vispār tikai iemācīt uzvedību. Puikām iemācīt būt agresīviem, spēlēt kariņus un meitenēm iemācīt spēlēties ar lēlēm. Nu, šobrīd mēs patiesībā tādā sevišķi bioloģijas un evolucionāro psihologu vidē tā galīgi vairs nedomājam. Mēs redzam, ka kaut kas tiešām ir bioloģiski noteikts. Nu, ir tas hormonālā līmenī. Viena no lietām, kas ir bioloģiski noteikti, ir tā, ka puikām ir svarīgs fiziskais kontakts. Fiziskais kontakts viņam ir īpaši svarīgs, lai nomestu spriedzi. Tā ir interesanta lieta, un to jūs tad redzat, vērojot vai no savas pieredzes, skatoties, ko dara puikas vai, piemēram, ko dara puikas ar tēviem. Viņi bieži laužās spēlēt tādas spēles, vārdās pa zemi un tā. Meitenes, starp citu, tā īsti parasti to nedara, vai viņas mēs nedara tik ļoti lielā mērā saistīts ar to, ka puikas tiešām nomestu spriedzi caur terminus kontaktu. Kāpēc ir svarīgi, kā meitenes nomet savu spriedzi pārsvarā, tas ir savu runāšanu. Mēs zinām, kāpēc tas tā ir šobrīd diezgan labi, tāpēc, ka meitenēm runas centrs smadzenēs attīstās krietni ātrāk. Un tāpēc mums ir ļoti svarīgi zēniem lasīt priekšā grāmatas daudz, tāpēc, ka viņu runas centrs nebūs tik nobrieduši. Mēs redzam diezgan lielas atšķirības vārdu krājumus, tad piemēram 13-14 gadīgiem zēniem un meitenēm. Cik tas ir iemesls, kāpēc puikām nav tik efektīvas konsultācijas psihologu zināmā vecumā, kur viņiem aicina runāt par jūtām. Pat, ja viņi gribētu, tad viņiem tas vienkārši ir drusku smadzenes citādāk strādā. Daudz labāk, ka viņiem ir aiziet uzspēlēt bumbu izlausties, viņiem tas stress mazinās ir šādā veidā. Nu, restītā, šī ir tāda pozitīvā nosacīta puse agresijām, kāpēc tā mums vispār ir vajadzīga. Tā ir vajadzīga, lai mēs kaut ko dzīvē sasniegt, lai mēs normāli attīstītos. Un vajadzīga arī tāpēc, lai mēs tik galā, protams, ir spriedi. Tad parunājot par tādu agresiju, kur mēs visu sākam saprast, ka tā ir problemātiska, un mēs varam domāt par tādām dažādiem veidiem, kā tā agresija funkcionē sabiedrībā, kur viņa dūs problemātiski, nu viņa var būt funkcionāla, respektīvi agresija, mums arī tam ir jāsprot, agresija bieži ir diezgan konkrēts mērķis, un cilvēki ir agresīvi, tāpēc, ka tas palīdz. Piemēram, ja es gribu uz ielas atņemt kādu mobilo telefonu, principā man palīdz tas, ka es varu pieiet viņam klāt, nu viņu nogroz zemē, ja paņemt mobilo telefonu, restīvi es dabūju to, ko man vajag. Tas ir ļoti funkcionāls mērķis, tas man palīdz. Un kā mēs zinām, pusaudži ir drusku tāda, nu, savā attīstības stadijā viņi ir vairāk tuvāki tādai dabas pasaulē, tādai, nu, primitīvākām sabiedrībām. Viņi darbojas pēc diezgan primitīviem uzvedības mehānismiem reizēm. Nu, tāpēc jau arī darbojās, viens no iepriekšējiem runātājiem runāja, tāpēc jau darbojās šī te pozitīvie pastiprinājumi, un neteica sodi, bet sekas. Nu, reāli tā ir Pavlovas suņu sistēma, mēs atalgojam vai sodam, protams, tāpēc, bet tas strādā ar pusaudžiem, bet labi. Līdz ar to mums vienmēr jāptur prātā, ka viņa tā agresija bieži nav kaut kas, tikai nesaprotams traks, tas vienkārši ir ļoti pragmatiski mērķi. Varbūt arī regulējoši mēs runājām, agresija palīdz tik galā ar savu iekšējo, piemēram, spriedzi. Tas ir veids, kā es regulēju afektus, nu, tāpat laušanās un dati, tas ir tieši viens no šiem veidiem. Mēs pēc tam arī parunāsim tādu par seksualitāti, arī viens no veidiem, kā regulēt savu seksualitāti. Pusaudžu vecumā tā būtu vēstījoši, un pusaudži reizēm uzvedās agresīvi, lai kaut ko pavēstītu. Tas diezgan
kad pusauc iziet ārā no durvīm un aizcer, piemēram, durvis. Nu, tā kā agresīva rīcība, viņš aizcer durvis, un viņš, protams, grib kaut ko ar to pateikt. Nu, tas ir tāds message veids. Atkal, kāpēc puikas to dara biežāk? Nu, tāpēc, ka viņiem ir uzsliktāk ar verbālu izpausmi. Viņa ķermeņi strādā labāk, nu, savā ziņā. Nu, tad ir neapzinātā. Mēs par to arī drusku parunāsim, bet, nu, neapzināt agresiju. Es tikai uzvedos agresiju, bet nevaru saprast, kāpēc. Piemēram, es atnāku, atnāku uz darbu sapulci, domāju, šoreiz uzvedīšos visu labu, nevienam neko sliktu neteikšu. Un, ko, un kāds kaut pasiedzis vienkārši eksplodējumu, tas ir nu, pilnīgs idejas. Un kā kaut tie, nu, es tiesu, ka jūs agresijas, un es pats nesaprotu, kāpēc, kas pēkšņi notika, ko man atgādināja. Droši vien arī ir svarīgi saprast, ka uz agresiju var skrīties no ļoti daudzām paradigmām. Mēs jau arī šeit esam dažādi speciālisti, vai ne? Un katrs no mums var skrīties drusku savādāk. Un, nav tāda viena pareizā veida, un es vienkārši piedāvāšu trīs veidus, kā mēs varam par to domāt. Es domāju, ka katrs no tiem drusku palīdz un kontributē to labāk saprast. Un viens tāds vienkāršākais veids tādā, nu, kā mēs skatāmies veselības aprūpas kontekstā. Nu, mēs daudz runājam ar uzvedības, ar citu rūpnes sakarā šobrīd tas viss ir, uzvedības traucēja. Nu, tā ir kaut kāda lieta, kur tad kaut kā vajag ārstēt, piemēram. Nu, mums arī ir, nu, DSM-5 Latvijā izmanto slimību klasifikātoru, principā tā ir uzvedība, un mēs skatāmies uzvedības kaut kādiem traucējiem, tā ir būt slimība. Un es tiek to kaut kas nosaka bioloģiski. Nu, piemēram, tad mēs sakam, nu, tad ģenētiskā komponente, tad tur ir kaut kāda smadzeņa darbība, nu, kad tas aiziet greizi, tad viņš uzvedās nepareizi. Un pusaudžiem šādu uzvedību, nu, mēs varam, kā viņš, teiksim, atnāk, mēs paskatāmies, jā, viņš slikti uzvedās uzvedības traucējumi, kas ir kā diagnoze. Nu, tas diagnostiskais kritērijs. Tad diezgan plāša diagnoze patiesībā, un tur ir ļoti daudz ko. Savukārt mazākiem bērniem mēs to saucam par opozicionāru uzvedību. Arī ļoti interesants termins, nu, jā, opozicionāru uzvedību, un tas ir viens no kritērijiem, viņš iebilst autoritātēm. Nu, piemēram, viņš runā pretim autoritātēm. Tad ļoti interesanti, kad mēs to klasificējam kā slimību. Bet, ja kurā gadījumā ir šāda lieta, kā mēs to varam skatīties. Nu, un, protams, šis bieži korelē ar visām pārējām lietām, kas ir vielu pārmērīga lietošana. Nu, tie visi tāpēc bieži šie pusauģi nonāk tur, kur ārstē. Tā viena no pirmajām darbvietām bija pusauģi narkomānu rehabilitācijas programma. Tā sacās, nu, protams, pusauģis slikti uzvedās. Viena no lietām, ka viņš darba, viņš pīpēja lietot narkotiskās vielas, nu, bieži viņi nonāk. Šie, protams, sastāv viena no lielākajiem psihiskās aprūpes klientiem, aptuveni 1/3 visi, kas nonāk psihiskās veselības aprūpē, principā ir bērni, kas slikti uzvedās. Ar visām tā izrietošām saikām tās saks ir tādas, ka viņas ļoti bieži nevajadzīgi hospitalizē un nevajadzīgi parakst viņiem dažādu medikamentozo terapiju, un patiesībā ne tik dažādi, tad diezgan konkrēti viņiem parakst. Kāpēc tas ir nevajadzīgi? Tāpēc, ka absolūti neviena pasaules vadlīnijās šobrīd un nekāda pierādījuma bāze mums nav, kā mēs ar medikamentiem varētu ārstēt vai palīdzēt kaut kā bērnam uzlabot viņu uzvedību. Nu, tā vienkārši nav. Tas, ko mēs varam, tas arī sauc, ir ierobežošana, ir ķīmiskā un fiziskā ierobežošana. Nu, mēs varam tā kā saturēt vai sasiet, vai mēs varam to pašu darīt ķīmiski. Reizēm, protams, tas ir nepieciešams, nu, bet tas ir ļoti, ļoti reizēm. Tas nav tāds, ko varētu lietot ilgtermiņā. Nu, šī ir tāda specifiskas veids, kā skatīties uz uzvedību. Tur, protams, nu, mums nedaudz tuvāk, droši vien lielākajai daļai psihosociālā pieeja. Mēs skatāmies, nu, bērns uzvedās tā, kā viņam vide. Tas ir kaut kas tāds vides noteikts. Nu, tur šī ir labklājības ministrijas atbildības sfēra. Uzreiz. To reizēm sauc par deviantu uzvedību. Es par dzirdēju šo vārdu arī pirmo reizi Bruknes sakarā. Nu, kāds ir izgājis no leksika. Bet reāli Latvijā to saka deviantu uzvedību. Deviantas uzvedības pusauces. Tad ļoti interesanti. Es tikai deviants, kad es tad drusku izpropļos. Nu, ja viņš ir izpropļos, tad viņam vajadzīgs, viņam vajag koriģēt. Tad līdz ar to viņam ir korekcijas programmas, kurā korekcionē viņa programma, viņa uzvedība. Šeit mēs redzam, ka reāli uzvedības traucējums vairāk korelē ar nabadzību. Tas ir vislielākais, nu, absolūti vislielākais risks, man liekas, tas ir. To arī ir ļoti svarīgi paturēt prātā, jo bieži vien ar korekcijas programmā mēs mēģinām izlabot nabadzību. Nu, diezgan stulbi, manuprāt, tā īsti nepalīdz. Bet, nu jā, diemžēl tas tā bieži notiek. Kur ir šeit savukārt tie riski, un tas, ka mēs stigmatizējam šos bērnus bieži. Manuprāt, un manā pieredzē, jau bērns kurš jau vai pusaudzis kurš jau atrodas, piemēram, tādā programmā ar nosaukumu pusaudzim narkomānu, vai kurš ir bieži sociālo dienestu klients, nu viņš jau ir stigmatizēts. Nu, reāli būsim atklāt, tas ir lietas, kas stigmatizē šos
pusaugļus. Un, protams, viņam arī ir ļoti augsts uzreiz ieslodzījuma risks pēc tam. To mēs arī redzam veselības pētījumos. Un tad tāda, varbūt trešā lieta, kā uz to skatīties, ir tāda psihodinamiskā pieeja. Mēs skatāmies tā ne tikai vide, bet tas drīzāk ir kaut kādi iekšējie procesi pusaudzē, kas izpaužās uz ārpa uzvedību. Un es tikai tādu psiholoģisks skatījums. Un kas šeit ir svarīgi, ir tas, ka šeit procesi katrā vecumposmā ir savu. Mums ir vecumposms, kurā, kad mēs esam zīdēnīši, mūsu uzdevums ir saprast, ka es neesmu viens ar savu mammu. Un tāds ļoti svarīgs uzdevums, kurš pēc tam atkārtojās, tad tikai drusku citā formā pusaudžu vecumā. Te, kad mēs esam 3-4 gadu veci, mums ir svarīgi iemācīties, ka mēs varam tur aizpogāt krēklu un kaut ko paši izdarīt. Un tad pusaudžu vecumā ir savu uzdevumu. Un mēs domājam, ka iespējams uzvedības problēmas rodās no tā, ka pusaudzes kaut kādā ziņā viņa psihika netiek galā ar saviem vecumposmu uzdevumiem. Un šie uzdevumi ir vairāk, bet galvenie ir separācija, tas nozīmē atdalīties no ģimenes. Principā pusaudžu vecumposmu galvenais uzdevums ir spēt, ka viņš kļūst pieaudzis, lai viņš var iziet un dibināt savu ģimeni. Separēties, un protams, separēties ne tikai fiziskā nozīmē, bet separēties psiholoģiskā nozīmē, ko mēs redzam. Mūsdienu kvartīgumu, kas piedāvā, mēs varam diezgan ātri separēties fiziski. Nu, respektīvi, mēs varam jau tur 16 gados iet kaut kur dzīvot, kajās un kaut ko vēl, bet psiholoģiskā separācija noteikti diezgan vēl un diezgan ilgi. Parasti izstāst Latvijas sabiedrībā 40-45, kaut kas tāds, kad mēs sākam. Protams, seksualitāte. Nu, tas brīdis, kurā jānogriezt seksualitātē un jāspēj saprast, ko viņi darīja. Nu, liela lieta ar šo saistās milzīgi. Milzuma daudz visa kā, mēs domājam, ka droši vien seksualitāte ļoti saistīta ar agresiju. Mēs te citu, arī daļai tāpēc, ka smadzenēs centri, kas atbild par seksualitāti un agresiju, atrodas ļoti tuvu kopā. Un to ir tā reizēm iespējams ir viens un tas pats impuls. Un identifikācija, tas, ka es saprotu to, kas es esmu, piemēram, ka es esmu puisis, tad es saprotu, ko tas nozīmē būt puisim sabiedrībā, kāds vispār funkcionē. Kāpēc tas ir svarīgi agresijas sakarā? Tāpēc, ka mūsu sabiedrībā, sevišķi Latvijas kontekstā, šo identifikāciju nav tik viegli iziet. Ja pārsvarā puiši aug ģimenēs, kurās nav citu puišu vai vīriešu, nu, tās pārsvarā mammu vecmammu vai vēl kaut kā koncentrētas ģimenes, vai arī tās ir ļoti neklātesoši. Un savukārt viņi nonāk skolās, kurās vienīgie puiši, parasti arī ir puiši, kas ir viņu vecumā, bet nav nevienu pieauguši. Cilvēki. Līdz ar to droši vien tas vēstījums, ko viņi saņem, ir diezgan īpatnējs. Nu, tā kā, kur paliek visi zēni, tad viņi pieauga. Kā viņiem notiek kaut kas slīts, es ticu vēl. Vai arī otra lieta, nu, šī vieta ir kaut kāda tāda, kur tikko es varu, nu, tikko man beidzot ir kaut kāda iespēja, tad es vienkārši aizlaidos prom no turienes, tāpēc šeit vīrieši nepaliek. Nu, tā kā, no skolas mēs varam drusku saprast, kāpēc zēni varbūt daudz vairāk. Neiekļaujās klasē un izglītības sistēmā. Un mēs to redzam, tie cipari patiesībā ir diezgan traki. Pēc 9. klases 12% zēnu atbirst un nekā meiteņu. Un augstākajā izglītībā šobrīd arī ar lielu atrāvienu ir veiksmīgāk meitenēm nekā puišiem. Tā ir zinām problēma. Nu, ok. Tad mums ir vardarbība, mēs varam apskatīties. Nu, manuprāt, pats svarīgākais, lai norādētos tajā situācijā, ir pareizi diagnostika. Tāpēc, ka pretējā gadījumā mēs kaut kā mēs arī paļaujamies daudz savām emocijām, intuīciju, tas ir ļoti svarīgi, bet tomēr svarīgi pareizi diagnosticēt, kuru tādu agresīvu vardarbības situāciju. Un tur ir tāda dažādas norādes, kā tajā vadīties. Nu, kā agresija var būt tieši vai netieši, tad cits kaut kas līdzīgs par mobbingu. Loģiski, ko mēs dzirdējām, mobbings arī agresijas veids. Un tā būtu vērsta uz āru, ekstra vai uz iekšu intra. Mēs pievis vai daru pārkādam citam, es daru pārkādam pats sev. Tā var būt fiziska vai piemēram attiecība agresīva vai puikām īpaši populāra īpašuma bojāšana. Ļoti interesanti. Cita ir tāds, un tas arī ir kaut kāds psihisks fenomens, visticamāk seksuāls, ka ir tāds diezgan liela tendence dedzināt. Ir tāds atsevišķis, es nevajag kāds ir saskāries, bet man te ir viens tāds klients ļoti interesants puisis. No principā, puisis kā puisis, bet viņš konstanti dedzina. Viņš kā dedzina tur mājas, dedzina šķūņus, un viņam jau ir jau tur vairākas krimināla lietas, un viņš vienkārši nevar apstāties to darīt. Viņš nevar, viņam vienkārši vajag
nodarbināt kaut ko. Redēju kaut kādu interesantu ideju, kāpēc tas tā ir. Jā. Nu, protams, tāda sliktāka versija par šo ir tie, kas dara pār dzīvniekiem. Arī reizēm sastopās. Te ir formas, tad cits šo bieži neizsver, bet tā ir reāli svarīga lieta, tā kā kāda ir tā agresīva, vai tā ir proaktīva, vai, no, respektīvi, kad es ieeju klasē, tā kā es esmu tas, no, tāds labs piemērs, no, mans atsaucis ir no 9, te arī daudz cilvēks, kur 9 skatījās glābēs, un ir tāds sleiters, vienās sleiters. Klasē, man, tā kā, man ir proaktīva agresīvas forma, es tā kā skatos, kaut kāds tur skrūšs, tur mīkstēs, tā sirds un paņem pagrūšs, tā kā, lai uz mani paskatās, kāds esmu foršs džeks. Nu, tāda apzināta proaktīva vardarbība. Bet ir retroaktīva vardarbība. Es ienāku klasē, es kaut ko ne tā nointerpretēju, es īstenībā neesmu sagatavojis, jūtos stulbs, vai man mājās ir tā kā vecāki kaut ko izdarījuši un vienkārši es ieraugu kaut kā tur, un uzmetos viņam virsli un iedod pa vēderu. Nu tāds, ko es vienkārši reaģēju. Vai kāds man kaut ko pasaka, skolotāji kaut ko pasaka, kur tās mājadarbs piecīties augšā, aizmetu tā kā grāmatas pa galvu un izskrien ārā no klases. Nu, respektīvi, tā ir retroaktīva. Un šeit ir ļoti svarīgi saprast, tāpēc, ka tie ir pilnīgi divi dažādi darba un pieejas metodas, kā mēs ar tiem pusēķiem varam strādāt pēc tam. Par lomām mēs jau runājam, un tad, protams, specifika. Nu, ir dažādas tās vardarbības veids, kur ir zināma specifika, teiksim, seksuālā vardarbība vai pazemošana, vai tas pats mobbings. Nu, arī katrs no tiem ir tādi, tur, kur gadās, līdzīgi kā to puiku, kurš dedzina, tur ir jāatrod tāds savs kaut kāds pieejas. Okay. Labi, es tiet esmu daudz runājis par diagnostiku, un šitā ir tāda kvantitatīvā diagnostika. Es tiet jums piedāvāšu tādu kvalitatīvu diagnostiku, tā viena no lietām, ko mēs darām te centrām, mēģinām attīstīt tādu specifisku kvalitatīvu diagnostiku. Jūs droši vien esat dzirdējuši par Rorschach krāspuleķiem. Tas ir kaut kas, ko seriālos, kad rāda masas sevīvēs labkavas, parasti viņam rāda tās bildītas. Tā ir viena no lietām, ko mēs teicu, sākam piedāvāt pusauģiem, fantastiska metoda. Bet pilnajā versijā tā ir gara un ietilpīga, un tur ir datora programma, mēs atsvarājam datus, bet viena kartīte, tāda tradīcija, ar kuru var atvies ekspres tekstus rošāk, saucās. Viena kartīte, kura palīdz saprast jūsu nu, tāda vardarbības, agresijas līmenis liekas un norādīt riska situācijas. Es jums teicu parādīšu to kartīti. Šis nav reāls tests, tāpēc, ka reāls te kartītē jābūt drukātē. Vai tas skatītos reāli, bet vienalga jūs apstāties. Un uzdevums ir, vienkārši pasakiet, ko jūs tur redzat. Divi cilvēki, dot high five. Jā. Jā. Divi lāči. Divi lāči? Divi rūķi. Divi rūķi? Jā. Jā, bet labi. Es vispār balu vienkārši. Jūs viņi redzat pa visu plankumu vai kādā konkrētā vietā? Nu, es redzu viņu pa vidu, ka viņi dejo, tad ir atklāts, skatāt uz dekorāciju. Šeit, ja? Jā. Tas baltais. Jā. Ar ko derīt, vispār nebija nekādu asistāts, ja nebija puļis? Ja jūs tā paskatāties, parasti izvedāties. Bet ir vēl kaut kas. Vilki. Ok. Vilki pa visu plankumu vai kādā konkrētā? Nu, tā kā divi, tas saskarās ar dagumiem. Šeit, ja? Un saskarās ar dagumiem. Vienīgi, tā kā mēs esam klinti iecirs duras, tā kā viņi saskars, un viņš kā pakšā tās divas līnijas zemīgies, ko es varēju jūtas atsaucīt. Ok, klinti iecirs duras, jā. Ja? Tā kā mēs mazliet tāds milzīgs duras, tas kā filmās rādās, ka mums viking. Šis, protams, tas? Al neaugstā, tur viņam pašā roka saskars, tur iekšu. Ah, šeit, jā? Nē, kur viņam roka saskars? Ah, jā, jā, tas brūk, tas gaišanās. Tas ir tieši tas. Jā, tagad es palūkšu, dažiem no jums iziet. Lūdzu skrīzes, tā nepatās. Šī kartiņa ļoti interesanti, to sauc par tikai sadarbības kartiņa, tāpēc, ka lielākā daļa cilvēku šajā līdzīgi kā jūs, nu redz, kaut kāds divas figūras, divas cilvēks, tā kā sasasīt, piemēram, sasīt plaustus. Tas ir tas, ko lielākā daļa cilvēku varētu uzēkt. Tajā ieraugtas, atcās, populāra atbilde. Nu, un arī dzīvnieki, piemēram, divi dzīvnieki, divi lāči, divas daudz visās kurās.
Tas, kā, tas, kā mēs domājam, kāpēc, kāpēc šī kartiņa ļauj diagnosticēt, no tādas agresīvas tendences un kāds skatās. Tāpēc, ka sarkanā krāsa, un šeit viņa īsti nav redzēt, bet kartiņas ir diezgan tāda sarkana. Domāju, ka tā sarkanā krāsa izsauc nu, tādu emocionālu atriediešanu. Mēs, principā, atriedējam tā, kā mēs reaģējam, ka ir kaut kāda paaugstināta stresa situācija. Un tas parāda, ka es atriedēju, kas ir mans pirmais impulss, vai es ieraugu, ka tie cilvēki, kas ir sadarījuši high-five, vai tas, ko parasti redz cilvēki, kuri uz šādu stresa situāciju atriedē saraujoties, nu, bailīgi, viņi šeit redz asiņu pleķus. Un tad šie pārto par dzīvniekiem, kas kož viens otram rīku, un tas, kas tak ārā. Un, jā. Ja pirmais, ko es apstījos, man ielas uzreiz, ka tās ir acis un tās ir lūpus. Ja tā, pirmais, kas ieraudz. Acis un lūpus ļoti labi. Pirmais, kas ieraudz. Un arī tas, vai mēs vispār šeit redzam divus figūras, jo tas arī nav, piemēram, ir cilvēki, kuriem attiecības neveidojas tik vienkārši, kas ir likums, un tie pārsvarā redz to, kas ir šeit pa vidu, piemēram, lidmašīna vai. Nē, nemēr, šitā nopietni, tas ir tā jāstrādā. Tā ir tāds ļoti interesants metods, jums nav jāpārzina, tā kā viss ir ašāks, lai to administrētu, un tas, protams, nav jums tāds, bet parādīt, un teorētiski šim tiešām vajadzētu diezgan labi. Strādāt, es mazīju, jūs redzat, kāds ir pirmais impulss cilvēkam. Es redzu divas figūras, kas sadarbojās, vai pirmais, ko es redzu, ir divas figūras, kas griež grauž vien otrai rīku un asins, kas plūst. Vai arī es koncentrējos vispār tikai uz baltajiem vietām un neredzu, ka tur varētu būt kaut kādas figūras, divas cilvēki. Nu, zināmā mērā, no jūsu jautājumiem, šitā ir tikai teorētiskās dēļas noslēgums. Zināmā mērā, balstoties no jautājumiem, es saprotu, ka būtu interesē parunāt par to, kā reāli rīkoties, ja atnāk tāds un tāds pusaudzis. Nu, kas ir atkodas riskants. Labi, tad otrajā daļā es labprāt arī jums par to parunāt. Nu, droši vien tā vislielākā iespēja, kur jums ir sastapties ar agresiju, droši vien arī to jūs arī satot, tas ir jau paškārtā. Es tā pieņemu. Tie ir pusauģi, kas kaut kādā veidā dara pārsarbu. Un šobrīd tā ir ļoti plaši izplatīta lieta. Mēs nevar grūti īsti saprast, kāpēc tur visādi kontributējošie faktori. To starp sociālai tīkli mēs redzam, ka milzīgs daudzums jauniešu vismaz reizi pamēģina paškaitēšanos, nu vismaz reizi pamēģina grazīties, piemēram. Ir svarīgi, ka vismaz reizi, tāpēc, ka lielākā daļa neturpina vairāk par reizi. Un to ar pusauģiem runājot, nu ir svarīgi viņam pajautāt, vai tā ir pirmā reize, kad to darbi, tas ir kaut kas atkārtot. Un vēl arī tā interesanti, ka paškaitējums ir būt tieši vai netieši. Nu, respektīvi, tiešā veidā es grēžu sev, vai, teiksim, domāju par pašnāvību, bet netiešā veidā es, piemēram, lecu pa māju jumtiem vai sadzeros un braucu ar mašīnu bez tiesībām. Nu, arī apdraudu sevi, vai lecu no tilta uz galvenes, lai jādara tādas acīm redzam bīstams lietas, kuras man riskē apdraudēt man dzīvību vai veselību. Vielu lietošana, starp citu, arī ir tāda lieta, kur mēs diezgan bieži varam klasificēt kā netieši paškārtēm. Viņi sevišķi tur, kur tiek lietotas tādos lielos apmērus. Un tas diezgan labi saskana, tāpēc, ka bieži vielu lietotāji, smagi vielu lietotāji arī paškārtēja diezgan bieži. Nu. Okay. Un tad tas paškārtējums var būt suicidāls vai nesuicidāls. Un es daru sev pāri, jo es gribu nomirt, vai arī es daru sev pāri, jo es negribu nomirt. Un tas ir nesuicidāls paškārtējums. Tas svarīgi abas divas izšķirt, tāpēc, ka bieži, visbiežāk, protams, jaunieši daru sev pāri, negribot nomirt. Nu, vismaz apzinātā veidā, ne. Un lielākā daļa no tiem, kas sev pat paškaitē, viņi nekad neturpinās līdz suicidālam paškaitējumam. Bet ir svarīgi paturēt prātā, ka no tiem, kas turpinās līdz suicidam, viņiem kā likums vienmēr būs bijusi paškaitēšanas priekšvēsturi. Tas, starp citu, atšķir pusauģu pašnāvības no pieaugušie, kur to var plānot apzināt un nekad īsti viņam nav nekādas priekšvēstnešas pusauģiem. Praktiski vienmēr ir ļoti skaidri,
sardzam šīs te fāzes, viņi ļoti reti nonāk uzreiz pat taisnā pie, pie suicīda. Divas lietas. Mēs ar citu tieši šobrīd valstī gatavojam vadlīnijas darbam, un viņām vajadzētu būt gatavām droši vien oktobrī vai novembrī tieši darbam ar pusauģiem suicīda, nesuicīda. Tur būs arī darba materiāli. Un kas ir ļoti svarīgi, ir tas, ka šajās klientu grupās reāli katram speciālistam vajadzētu diezgan labi orientēties, un tāpēc, ka tas ir ļoti izplatīts. Nu, jūs nonāksiet ar to saskarēt. Un otrs arī tas, ka jūs varat ļoti daudz darīt. Jo pārsvarā tas, ko tu reāli vajag darīt, ir uzklausīt, izglītot viņu par to. Nu, un ja nepieciešams pasargāt, tad pasargāt vajadzīgs ļoti retos brīžos. Un tad, ja pusauds ir atpūtas suicidāls. Bet par šos, tad citi, jūs interesēni, jūs skatīties un saskarties, mēs tieši sākam organizēt apmācības speciālistiem tieši par darbu ar, ar, ar šo klientu grupu un saskaņā ar valsts vadlīnijām, mēs tie visiem materiāliem. Ja jums interesē, pēc tam padodiet ziņu. Padomāsim. Kas ir viena lieta, gan ko es pateikšu, nav vērts fokusēties uz pusauģu rētām. Un, teiksim, pusauģis atnāk un ceļš viņš graizās, tad nevajadzētu tā kā ļoti savu uzmanību vērst uz viņu rētām, vai viņš vienalga ko citu darbu dezinu. Un tas iemesls ir tāds, ka principā šī uzvedība lielā mērā, nu, protams, tā palīdz regulēt, bet tā uzvedība arī lielā mērā ir mēģinājums dabūt rūpes. Un, ja jūs pievērsiet uzmanību tam, tad viņš sapratīs, ka tas ir tas, kā viņš var dabūt savus rūpes uz vērā. Man bija šāda kļūda, vienreiz es izdarīju, man bija tāda meitene, viņa bija diezgan sarežģīta, ļoti kompleksa. Jūs tomēr nemāt nopietni to testu, jā? Nē, es jau domīgināju, es tikus piecos man liepšalikā. Jā, es varu šo labās, ja viņas tiešām tiešām es ļoti labprāt paliks, paldies, paldies, ka tīk Bet mēs sākām četros, man ir laiks līdz... Nu, līdz 10-15, lai jautājumu. Ah, ok, mēs jau vairāk ar to Man bija tāda meitene ļoti sarežģīta, bet viņa atnāca, un vienu viņa atnāca ar... viņai bija paškaitējums visu laiku, viņa bija nu, uz tāds suicīdu robežas, bet viņa vienu atnāca, viņa bija ļoti izteicis, viņa bija sagrēzījusies ļoti spēcīgi. Un es kaut kā tā ļoti arī atrieģēju, un, mēs, un es pasaucu tur kolēģi, un mēs viņai pārstājām tās brūces, un viņu visādīgi tur atvalstījām divām tēju, un mierinājām, un tā. Un tad, kas notika, protams, nākamajā reizē viņa atnāca uz kabinetu, un neko nesakot, viņa apsēdās un nolāka kā pauzes augšu plecs, un šitā sēdž, un, protams, nu, tikko ir vienkārši sagriezus, un asiņas vēl pilu, un viņa gaita, viņa atkal tā kā aprūpēs. Nu, tā kā ļoti uzmanīgi ar šo. Un otrs puses nevajag baidīties, jo pārsvarā šīs, tas, ko viņa dara, tas izskatās briesmīgi, bet tam nav uz tūlītāja riska viņu veselībai vai dzīvībai. Tā ir ļoti svarīgi, lai jūs paliekat diezgan mierīgi un tad no... Ok, agresīvas pusēdus, šie ir drusku un mīļākā klienta grupa. Ir tādi klienti, kas ir, kas uzdās tā uzaicinoši agresīvi un kas sēž un tā kā tā novērā tē. Man ir vispār savu tē, labi, es īsti atkāptu, kas man ir drusku laika, tā vairāk. Man pirmā pieredze, ka es nokļuvu šajā sfērā, bija, es varbūt atceros, bija tāda kopiena saulrīte. Tad bija straupas, kādreiz bija straupas slimnīca, un tad bija pusauža narkomāna tāda kopiena, terapeitiskā kopiena saulrīte, kur dibināja Vesturs Rudzītis, tad citu es ļoti sendējums, es gados pusaužiem toksikomāniem. Un viņš no Norvēģijas atveda tādu modelu, un tad viņi braukāja pa kalniem, jo toksikomāniem pusauģiem ir ļoti asi izteiktas, viņi nenormāli asi rēģēja uz skaņām un uz gaismām, un tad kalnos viņi tad tā mierīgi, varēja laikā viņi tajā kopienā dzīvē. Bet tagad es tur biju, tas, protams, bija pats beigi posms, un tur bija viss slikti. Un tur bija viena tā kā, es nezinu, kas tas bija psiholoģija, audzinātāja, vai kas, un es atbraucu it kā pieredzes apmaiņā. Ne pieredze, es pat nezinu, ko es tur atbraucu apstīties. Un tie pusāži, tas bija tas Jāņa priekšvakars, tā kā līgo vakars. Un tiem pusāžiem kaut kas uznāca, un viņi vienkārši palika nevimāli agresīvi un uzmetās virsotēju psiholoģiju. Un izdzina viņu prom no tās terapeitiskās kopienas, un tā psiholoģija arī aizskrēja prom, bet neviens apkārt nebija, bija līgo priekšvakars, neviens apdraukt nevarēja.
es paliku viens ar tiem, nu tur bija kaut nezinu, 20, bet ļoti agresīvi noskaņot, tad galvenieši. Un, un man kaut kā vajadzēja pārlaist to nakti, tikai kopā ar viņiem. Bija ļoti, ļoti interesanti pieredze. Patiesībā diezgan labi tikām galā, vienīgais zaudējums bija viņi nodedzināja laiku. Tā kā, akceptēju šajā formātā. Bet, ko es ar to gribu teikt, man šķiet, un tas, ko es tā novēroju, un atkal mēs atgriežamies pie tā, ka pusāžu funkcionē tādās, nu, drusku tādās vienkāršotās schēmās. Manuprāt, viņi jūt, nu, tā kā ir ļoti svarīgi, lai pusāvotas, kurš ir, lai viņš sajūtu, kāda ir hierarhija telpā. Nu, tās ļoti vienkāršas lietas. Un, principā, pusāžiem ir ļoti svarīgi. Es domāju, tas strādā arī klasēs, varbūt pedagogs piekritīs. Tajās klasēs, kur izdodās šo te hierarhiju panākt, kur es kā pedagogs ar savu klātbūtni autoritāti. Ka, to panākt, tur, principā, kārtība ir diezgan problēma. Sākās tad, kad hierarhija sāk zust, kad pēkšņi pazūdas ideja par to, kurš šeit ir galvenais. Un tāpēc, ka tad uzreiz es sāku mēģināt pierādīt, ko varbūt es varbūt galvenais. Un tur sākās problēma, tur sākās arī trauksme. Un, tad, ja nav apkārt tā kā skaidrs kārtības, tad, nu, protams, man pats jās trauksme. Interesanti, ka nu, skaidrs, ka, ja ir forši bērni pilnībā veseli bez problēmām, mēs visi varam būt ļoti horizontālā līmenī, un, tur, un viņiem nevajag nekāda tāda autoritāte. Jo problemātiskāks pusaudzis, jo lielāk šīs uzdības grūtības, jo, protams, tie skaidrībai un hierarhijai vajadzētu būt lielākie. Mums tas ir pēc robežas. Es domāju, šeit arī tāds dažas lietas, kuras, labprāt, jums ieteikt darbā ar klientiem, tie ir pusaudži, nu, kuri var vai jau ir kļuvuši agresīvi kaut kādā kontekstā terapijas kabinetā nodarbībā. Manuprāt, ļoti svarīgi ir, ka jūs drošība tomēr pirmajā vietā, līdz ar to ir vērts būt ļoti reāls, ka man vienreiz bija tāds, es pēc tam par viņu pastāstīšu vairāk, tāds klients, es it kā, mēs pieņēmu vakarā septiņos, nu, mēs bieži pieņēmu vēlu, un es biju palicis viens, un atnāk klients, kur es redzu, ka ir ļoti traucēts. Un viņš atnāk, viņš sēž, un viņš sāk stāstīt man par to, kā viņi vajā cilvēki, un tas, un viņš man, un kādā brīdī viņš man saka, ka viņam kabatā ir nazis, un un saka, kēc, ļoti interesanti, es varu redzēt to nazis, un viņš izņēma, tas tiešām ir nazis, notikā dūns, un es saprotu, tā bija ļoti stulba ideja, notikā, lai cik autoritāte, nu tā, bet, nu, ir tā, un pieņemt klientus vienam, ja es zinu, ka tas būs problemātisks cilvēks potenciāli, nu, vienmēr vērts padomāt, es nezinu, kā jūs tur izsmet, vai jums ir šādas situācijas vispār, bet laba doma ir, nu, kaut kā paturēt prātā, lai ir durvis atvērts, lai vēl kāds ir, tāpēc tas ļoti vienkāršas lietas. Nu, jo tomēr jābūt reāli, nu, ja pusi, es nevienu, varbūt daži no mums, nu, un cik jūs esat gatavi reāli kauties ar viņu, vai kaut kā fiziski saturēt. Tāpēc es arī ir tāda, nu, nopietna apsvēruma reizē. Tie labie ieteikumi ir ar agresīvu pusāvis runāt ļoti nomierinošā, protams, balsu tempā, un pēc iespējas neitrālāk, kā būtu ļoti svarīgi, lai viņš nejūtu nekādu emocionālo noskaņojumu jūs balsē, tāpēc, ka viņi ja viņš jūtīs kādu emocionālu noskaņojumu, viņam ir tendence to interpretēt negatīvi. Līdz ar to, kā mēs redzējām tajā kartītē, es interpretēju afektus kā apdraudēju. Es varu padalīties ar tādu hipnotehniku, pats viņu esmu izmantojis tikai maziem bērniem. Tad es nezinu, vai es strādāju pusaudžiem, bet esmu lasījis, ka es strādāju diezgan labi ar pieaugušiem cilvēkiem no zilām, ka tev bezmazē tikai triks. Tehnika ir ļoti vienkārša. Kādreiz, zinu, ja mazs bērns, kuram jādara kaut kas sāpīgs, nu, piemēram, slimnīcā kaut kāda procedūra, viņam, un viņš ļoti uztraucies, viņam sāp, viņš tur bļauj, un viņam pieiet klāt, un tā, tavs zils deguns. Un viņš tā pēkšņi tā kā vispār tā apstulbs, un tā skatās, un tā, kā zils deguns? Un tad viņš tā uztraukties, zils deguns, piemēram, tiešām zils deguns, un tā. Un tikmēr viņam tur dara visas tās procedūras, nu, tur pārstēma neko, un mēs arī runājam par to zilo degunu. Restitūtas kognitīvā pārslēgšanā. Diezgan labi strādājot arī uz agresīviem. Šī ir situācija, kur es lasīju. Es pats tam neesmu darījis, tikai skaidrīts, bet man interesētu, jūs pamēģināt. Respektīvi cilvēks iet pa ielu, viņam pienāk banda klāt, kaut kādu un sāk kaut ko darīt. Un viņš ņem saka, bet šitā sēta ir 2 m 30 cm gada. Un viņš skatās, un tagad skatās, un nevar saprast, un
un kaut kas tur saka, un viņš viņam vienkārši saka skaidrot, nu jā, bet jūs tā kā ņemat un izmērat prātu, tomēr sanāk, ka viņam ir 20-30 gadi. Un nu, tā situācija, kad atrisinās, ka vienkārši viņi aiziet prom viņam. Šis atgādās, kā mēs pārās tāstam īpaši, ka mums davai, nu, iedod man uz parādes, tā varbūt, šajā, bet nē, man mašīnas nav. Nē, mašīna ir aizbraukusi, viss kārtībā, viņa ir aizbraukusi, to var braukt līdzimņai. Tas ļoti tā tiešām strādā. Absolūti. Jā. Un, protams, ka strādā ir ļoti vienkāršas lietas. Reizēm vienkārši vajag iedot padzerties, ir kaut kas, ko uzēst. Nu, tādas lietas ir pusotas reāli uzvilcēs. Nu, šis viss tiešām palīdz tam arī droši vien kaut kādu fizioloģisku tādu apsvērumu. Bet to ir vērts paturēt prātā. Nu, jums šādu pusauģu potenciāli ir vērts turēt kaut ko kabinetā vai apkārtā. Mēs varam nekā pēdējāk negribu vienkārši padzert tēriņu. Okay, tāda drusku sarža patiesībā ar agresīvajiem ir salīdzinoši viegli, ja jūs paši nenobīstaties, tad nu, ar viņiem vairāk un mazāk tiksiet galā. Tāda interesantāka ir izaicinošie vai manipulatīvie puse. Citu vai atpazīstat tādus savā kaut kādā praksē? Ne? Tad, jā, pat ja jūs nestrādājat cietumā, diezgan bieži nu, sanāk. Jo savā ziņā kā pusauģi vispār, nu, tas ir tas, ko vajag, jā, bet viņš jau manipulē. Jā, pusauģi manipulē, tāpēc, ka viņiem ir ļoti ierobežot resursi, bet ļoti liels vajadzības. Un viņi iemācās, protams, manipulēt, lai dabūtu to, ko vajag. Reizēm pusauģi manipulē, tā ir normāla lieta, jo viņi izmēģina robežas. Nu, piemēram, pat ja viņš prasa, tā kā, vai es varu tur uz dzimšanas dienu dabūt Xboxu un pēc tam uzreiz uz Ziemassvētkiem tur, nezinu, jauna ritene, un jūs viņam pasakat, nē, tu nevar, nu, tā kā tas viņam nekādas problēmas īsti nesagādā, viņš saprot, ok, nevar, viņš vienkārši pamēģināja, bet jā, nostrādā, tā kā, nu, tā ir veselīga lieta. Bet tad, nu, protams, ir tāda pusauža, kas kļūst tādi apzināti manipulatīvi. Viņam manipulē ļoti dažādos veidos, nu, un mēs tā, psiholoģiskajā valodā runājam par robežu personībām. Kā, nu, robeža, tāpēc, ka viņi ir it kā uz robežas, tad viņi nav nekādā veidā tā kā, teiksim, psihotiski cilvēki, bet viņi funkcionē tās savā ziņā it kā uz robežas. Starp ļoti bieži it kā pilnībā normāls pusauds, bet kaut kādos brīžos uzvedās, nu tā, pilnībā nesaprotam. Domājam, tas vārds robežas patiesībā apzīmē robežas starp viņu un pasauli un to, kā viņš veido kontaktus. Nu, respektīvi, robežu pusauģiem bieži viņi vai nu vispār neveido kontaktu, un ir tā kā ļoti noslēgta un tikai spēja manipulēt kaut kā, lai dabūtu tās lietas, ko viņam vajag. Vai arī viņi kontaktu veido ārkārtīgi cieši, nu, respektīvi, ja jums ar viņu izdodas izveidot kontaktu, tad jūs vaļā netiksiet no ļoti ilgu laiku, un tur būs tāda ārkārtīga pieķeršanās histērijas, piemēram, pašnāvības draudi diezgan bieži. Man ir tādi klienti, kur robežu personības, tas ir bija meitene, kura viņa bija izteikta robeža stāvokļa meitene, viņa arī bija mazīga trauksme, nu kāds bieži gadās, viņa plēsa seju. Reizēm, tas arī meitenēm ir biežāk matus plēša, trikotelmānija, reizēm knibiņa seju. Nu tā, ka pilnīgi tāds viss sarkans putītis un iekaisam. Un mēs arī strādājām diezgan ilgi, ar šiem klientiem vispār nepieciešams ļoti ilgs darbs. Un mums bija diezgan labi panākumi. Es tie viņi arī tur pieauga un 12. klasa un visi, mēs diezgan jau gatavojamies. Un, kad beigsēja šī terapija, viņa jau sen bija beigusi plēst seju un tā. Un tad mums ir pēdējā tikšanās, pēdējā vizīte. Un viņa atnākas pēdējā vizīte un visi ir pilnīgi starpgana seju un visi saplāsas cik un vēl. Nu tāda ļoti specifiskas attiecība veidošanas veida. Ir svarīgi šādas pusauģes atpazīt, tāpēc, ka reizēm negribot, tajā var iekrist iekšā. Nu, šie pusauģi, kur speciālistam rodās vēlme ļoti palīdzēt viņam. Nu, piemēram, arī šī te meitene, kuras minēja, kur grazījās. Man kā speciālistam rodās milzīgi vēlme to it kā palīdzēt. Bet pusauģis sāk izmantot šo te funkciju un aizvien vairāk. Prasa no jūsu uzmanība, aizvien vairāk tikai sāk kontaktēties, droši vien teiks, ir strādājuši vai atpazīst tādu profilu. Kāpēc ir svarīgi atpazīt? Tāpēc, ka viņiem īsti nenāk par labu. Nekad jūsu uzmanība nebūs pietiekama. Jūs nevarat iedot tik daudz, cik viņam vajag. Tāpēc tas, kas palīdz, ir ļoti skaidrs robežas. Nu, robežas mēs vienmēr spraužam ar laiku, vispirms jau.
Un šie ir tie klienti, ar kuriem tiešām vajag būt ļoti precīziem ar laiku, ar vietu, ar telpu, kur mēs satiekamies un kā tas viss darbojas. Nu, vajag arī ļoti būtiski tas, lai jūs varat saglabāt savu neutralitāti. Nu, jo pusauds ir manipulatīvs, viņš, protams, ievilks jūs, nu, mēģinās dabūt jūs savā pusē kaut kādās tajās izspēlēs. Es izstāvēju ļoti un attiecībās ar ģimeni, jo īpaši cits neiek, vai jums tā ir, zinām, grūtība. Vienam pusauži, kas lieto vielas, viņi atnāk, viņi tā saka, tā kā jums, zinām, es tev pateikšu, nu, tā kā es tev visu varu izstāstīt, tas normāls. Es tā lietoju to un pagājušā vīkendā tur vispār tāds pārdevu vēl 550 gramus, tur nopelnīju to. Es tev izstāstu, bet manai mammai gan nesaka, nu tā kā vecākiem toši nevar teikt. Nu tā kaut kādā atbildība, arī tāds manipulācijas formulējums ļoti svarīgi būt neitrāli kaut kādā ziņā. Uzreiz tās robežas kaut kā. Vai es ar citas ir kaut kas, kas jums gadās šādi pusāļus vai ar jums citos veidos? Vienmēr man to ar kontroli apiem. Un mums jau trījos priekšnotos tie kontroli. Nu, tas ir tādas bērnišķītas plāns. Vienkāršas man. Mācīt. Jā, man varbūt tā. Man varbūt jautājums, bet ko darīt? Nu, kas ir tas, mēs par to robežu nospraušanu, bet, nu, tiešām, kad tu saproti, ka, nu, nezinu, vai jau ir izdarīta kļūda, labu gribot, un ir tā nenumālā jau izveidojusies atkarības uz mēs vai saikne, un tu ir kā pie darbiņu strādāt, un tad, nu, kas vēl varbūt būtu tas, ko darīt vai ko nedarīt, man teikt, ka, nu, ka tas ir noticis, jo reizēm, ka tu nevis galam uz nepamani. Jā, tā iezīme, ka tas noteikti kā nenumanoši. Jā. Ļoti atkarīgs droši vien būs no jūsu situācijas un konteksts, bet noteikti būtu ļoti svarīgi pašam speciālistam saņemt atbalstu. Noteikti kā nepalikt vienam tajās attiecībās. Vai nu tā ir supervīzija, vai runāt ar kolēģiem, vai kā jūs konkrēti jau organizējat, bet ir baigi svarīgi, lai es nepalieku viens ar šo pusaucu. Tāpēc, ka mūsu robežas ir savā ziņā izjūkušas. Un ir vajadzīgs kāds no malas, kāds trešais, kurš palīdz tās uzturēt. Un pretējā gadījumā tas draud ievilkties. Jā, tādās ļoti nepatīkumās. Vispār es ieteiktu, ja jūs šādu pusaudzi atpazīstat, nu, tas tā ļoti izvērtēt, vai jūs varat būt īstais cilvēks, viņam var palīdzēt, tāpēc, ka ir ļoti svarīgi, lai viņam vispār kaut kā palīdzētu, ka jūs būsiet ar viņu kopā ļoti ilgu laiku. Notikāt, kad mēs runājam vismaz par gadu diviem. Šeit nav tie pusaudzi, ar kuriem būtu labi kaut ko tā īstermiņā mēģināt darīt. Reizēm saka, jā, labāk maza palīdzība nekā nekāda, tur labāk tur divas konsultācijas pie psihologa nekā neviena, bet tā realitāte tas tā absolūti nav, ir attiecības kaitīgas. Lūk, un noslēdzot, ja būtu vēl jautājums, tad psihotisks pusaudzis būs, kas būs vismazāk, bet kas, ja gadās, tad tas izraisa vislielākos tāds pārdzīvojums, visaugstākos riskus. Noriestīt tie pusauģi, kuri vai nu redz lietas, kuras citi cilvēki neredz, vai dzird lietas, kuras citi cilvēki nedzirdē. Nu, vai arī domā ļoti savādas domas. Šīs lietas parasti sākās vēlākā pusaudzībā, aptuvenam 17 gadu vecumu, un viņas parasti sākās salīdzinoši lēni. Nu, tas sākās ar domām, un pēc tam tas pārējā, pie balsēm vispārējā. Bet reizēm saistībā ar vielu lietošanu tas var notikt ļoti strauji. Un dažreiz cevišķi tiem, kuriem ir tendence uz to, nu, kaut kādā ģenētiskā predispozīcijā, jāsiem redzot, viņiem var izprovocēt pat dažas lietošanas reizes, vai iespējams pat vienu, viņš vienkārši vienreiz uzpīpē zāli, tad ļoti slimnīcā nonāk tad interesanti gadījumi, viņš ir vienreiz uzpīpējis zāli un sācis vienkārši kalcinēt. Un tās kalcinācijas var turpināties uz nedēļām, jo nu, tās ir jābūt, protams, smadzenēs sinālēs predispozīcijā. Bet jā, ko šādiem puišiem darīt? Nu, bija vienreiz tāds atvērt tieši 17 gadīgu puisi, ka māma bija kaut kā nezinu, kā viņi bija tur pirmnājis viņu atvest, bet viņi ieved viņu kabinetā, un viņš ir vienkārši ārkārtīgi satraukts, ārkārtīgi trauksmēns, un viņš uzskata, ka tā ir sazvērestība, ka viņš ir atvests, tāpēc, ka viss pats ir sazvērējusies, ka es maģēnis, kas palīdz tā kā ar kaut kam. Es neatceros, kā mēs tajā reizē kaut kādu kontaktu mēs viņu notbinājām, viņš pāris reizes turpināja pie manīm nāk, bet tad viņš atnāca, un viņš bija, un es redzu, ka viņš sēž. Un tā skatās uz maniem, viņš ir vienkārši nenormālās priedzē. Un es viņu prasu, kas tev ir, nu, kāpēc, kas ir tiem nodarīt. Un viņš saka, viņš tā kā neko nesaka, viss normāli. Un pēc tam viņš pastāstīja, ka viņš ir nākot pie manis, viņš ir redzējis mašīnas cipars.
kur kopā ir saskaita izrēķina 666. Viņš bija pārliecināts, ka viņš ir nonācis tā kā LA, kur es izvērtēju, vai viņa, nu tāda. Es tie tādas, acīm redzam, murgānas idejas, bet kur ir tas risks, tāpēc, ka, protams, šeit risks, ka viņš ir ļoti agresīvs. Arī sevišķi tā tendence ir, un ar viņu ir daudz grūtāk. Tas, kas ir svarīgi ar šādiem pusauģiem, mēs saskaramies jauniešiem, nu, tas ir jūsu miers. Principā tā ir pats svarīgākā lieta, jo viņš ir absolūti dezorientāts. Nu, viņš ir dezorientāts telpā un realitātē, ir ļoti svarīgi, lai jūs esat orientāts mierīgi un stabili. Nu, principā, ja jūs būsiet mierīgs un stabilis, tad neko citu vairāk viņam arī nevajadzēs. Protams, šie pusauģi tiek ļoti stigmatizēti reizēm. Nu, šizofrēnija vispār ir tāda lielā stigma mentālās veselības. Patiesībā viņiem var ļoti labi strādāt, un man ir tādi vairāk klienti, kas nāk diezgan ilgi. Protams, tur nu, nevar viņus atbrīvot no šīm grūtībām savā ziņā, bet var ļoti atbalstīt. Un tas, kas viņiem ir nepieciešams, vienkārši stabils cilvēks, kurš palīdz viņiem kaut kā sazumēties ar realitāti. Un ļoti svarīgi ir nekonfrontēt, un es tiem nekādā gadījumā tu tam puisim, piemēram, nedrīkstēt viņam teikt, nē, tu tomēr paskaitīsim tās mašīnas vai tiešām. Es zinu, KBT ir tā tehnika, tās palīdzošās domas, nepalīdzošās. Šeit pusauģi, kuriem totāli KBT nedara. Nekādā gadījumā nevajadzētu sākt viņu kognitīvās schēmas iztirzēt. Atkal, jo, protams, jūsu balsts tonim būs milzīga nozīme, tāpat arī skaņiem un gaismē. Es mievērvēju, ka šiem klientiem ir labāk, ka drusku pietumsim. No otras puses reizēm būs labāk, ja pēc iespējas gaišāk telpa, jo tas trauks nomazīt. Un atkal droši vien vērts. Citu, un ar šiem noteikti vērts sadarboties ar citiem speciālistiem. Cerši, jūs neesat speciālisti tieši darbā ar šādu veidu traucējumiem, ir ļoti labi sazināties ar kādiem citiem apstīties, kas un katru ir palīdzēt. Jā, jautājums, kā var aizšķirt jaunietim, vai viņam ir psihiskā, vai arī izrūktinātība. Nā, tas ir svītinātība. Ok. Tā, ka es saprotu, ko tu saki, bet tas ir kaut kas, kā var atšķirt, vai viņam ir tiešām problēmas, vai viņš vienkārši tā izlaikās. Tas nav nekad viegli, bet es domāju, ka tam nav tik liela atšķirība. Tāpēc, ka pat ja jaunietis, piemēram, izliekās vai manipulē vai kaut ko, nezinu, bieži jauniešiem ir tā sajūta, ja saka, jā, tagad jau viss saka, ka viņiem ir depresija, bet man ir īsta depresija, bet es un viņi tikai tur saka, ka viņiem ir depresija. Nu tā, es domāju, tas ir diezgan tā muļķīgi, tas viss tā patās ir tādas līnijas smiltīs, nu, tie ir iedomāti konstrukti, nav nekādas tādas lietas smadzenēs, ko mēs attaisīt vaļā pateikt to tev psihiku un tu izglutināsi. Tā nav, ja pusaudzis tā kā kaut kādā veidā pievērš uzmanību savām problēmām, mēs, principā, varam pieņemt kā doto lielumu, ka viņam ir kaut kāds problēmas. Vai vismaz viņš viņam ir nepieciešams atbalsts? A kā tu atšķiri? Nē, zin kā, var vienkārši atbalstīt visus. Labi, tas bija no manas puses tā viss, ko ir sagatavies. Mums ir drusku laiks, bet es vienos gadījumā kaut kādas sakāmas vai vai kā citādi, labprāt. Sākumā aplausu, paldies, Milam!